ar skanīgu priekšrocību kultūras un tautas mākslas centra ritums, folkloras un draugu kopas skandinieki vadītāja Julgija Salde. Lūdzu, skatāju ar jūsu programmai Līgu pasauli. Pēviņš, mēs pārstāvēsim tos līgus, kuri neizmirst regulāri. Kaut gan Līga ir laikam vienīgā pasaules tauta, par kuras izmiršana runā teju nu jau katru desmit gadi. Pārcākot, mēs esam ļoti profesionāli izmirēji. Un vienalga izdodas būt, eksistē, izdodas saprast, cik daudz mēs esam palikuši latviešos. Un Latvijā viss ir vai no līvu sapnēm, vai līvu skatiem. Un līdz ar to, jā, mums jārunā par valodu, tad par tām svarīgākajām vietām. Vajag bērnus, vajag gāzes, vajag smaidus, un mums ir izdodamas meitas. Tātad mums ir cerība. Yeah.
prasa. Bet mums dziesma mīna īpaši tā, kas dziedēta bērnībā. Un laikam vissvarīgākā dziesma ir tā, ka dzied māte mazam bērnam. Un ja bērnam ir tā laime dzirdēt šmuka dziesmu, tad viss pasauli sakārtojas. Sakārtojas stāstos par to, kā pelenes gaismu. Sakārtojas stāstos ar sapratu par to, kāda ir tā mūsu dzīve. Lai losais labi stāv ar visiem klokkaliem kaklā.